Nu, ši kā tajā paka tētāda lielāka degūta, ka iekšā. Griezīsim vaļā. Jāsim gulminīgi, tā kurta tā tā. Pie pašas maliņas ir. Griezīsim vaļā. Kas lielīgs. Pagaidam. Nu, šī tādā krāsā. Kā ziemas kurka. Labs maisiņš ir olisēdējis. Taisam vaļā. Tītā neko. Kabatiņas redz tāds smuks līdzītis. Rastiņām. Nu, fokusējies tā. Nu, ir kā lapiņa. Šitas ir dekoratīvais lēdīs. Tā ir viena kabatiņa tāda iekšā. Vīliņā kapucīti. Nu, laikam jau mākslīgā, bet nu tāda pūkaina. Tāda. Ab, nu nav nekā. Vispār tā teikt, nu... No zāku, kā tā pateiks, tad nevar pateikt, ka tas labs ir. Vispār laba. Labi, es lēdziem arī tāds piekariņš. Tā. Un kas par trūkumu? Trūkums ir, es apskatīju, kas ir trūkums. Nav pakaramais. Nav ap ko pakārt. Un kas viņam trūks, tas viņam trūks. Ir tikai tāda te mēle. XXL. Bet tā, es jau uzvilku muguras izstaigājuši uz veikalu, kapuci noņemams. Bet, no tā te mīnus 3, tad ir forši. Tā nav tā daina. Un viņam arī nav. Rokas ir ripīgā garumā, pilnīgi tā kā vajag. Vienīgais, kas viņam nav, nav iekšā mobilam. Kabatiņu, vat un arī nav rāvējs lēdzējs aiztaisams, vat, nu, kabata, vat, kad tu ieliek mobīlo kabatiņā, un tad tu var aiztaisīt rāvējs lēdzi, zin, ka tu nepazaudēsi, te, nu, tā te var arī pazaudēt, un arī nav iekšķi kabatiņu, tas ir slikti, bet tā kutka ir forša, krāsa ar tāda dzīvīga, nu, tā fokusējies, krāsa tāda dzīvīga, laba, pa 21 eiro, biezā, tāda forša, bieza ziemas, kur, nu, vismaz, kur, vismaz vienus 5 vriedz. Nu, tu te Latvijā, pa 17 tu dabūs kaut kādu klamu pēdējā maksimā. Šitas jau nav klamas, šito var iet. Nu, forša.